Līdz šim žurnāls medības dažādu medību lietu apskatu ir parasti taisījis ar bildēm un aprakstiem žurnālā medības. To mēs arī turpināsim darīt žurnālā medības, bet šoreiz pamēģināsim kaut ko jaunu, proti video blogu kopā ar mani, žurnāla medības galveno redaktoru Lindu Dombrovsku, un šoreiz parunāsim par naktsredzamības tēmekļiem, jo man bija iespēja no Ieskaties LV saņemt testam vienu interesantu ierīci, ko man izdevās notestēt, un tieši video variantā būs iespējams salīdzināt vecās ierīces un jaunās ierīces priekšrocības. Tātad, mums ir šodien studijā Pulsar DigiSight Ultra N455. Varena izskata ierīce, moderns dizains salīdzinot ar veco fotonu, savā ziņā arī no ekonomiskās klases, tajā ziņā, ka šīm cēnā ir mazliet virs 1000 eiro. Līdz šim es esmu lietojusi fotonu, ierobežoti nebieži, medījot meža cūkas, lapsas, ienacuņas, kā to atļauj mūsu normatīvi akti. Un tādēļ man ļoti gribējās salīdzināt to, ko dara vecais fotons, kurš atbilstoši savu cenu kategorijai ir pieņemams un pat salīdzinoši ļoti labs pret šo jauno parikti, kuras cena ir 1150 eiro, Ieskaties LV. Ko dara tajā mirklī, kad par rokā ir jauns tēmēklis? Pirmām kārtām tas ir kaut kādā veidā jāuzmontē uz ieroči. Šajā gadījumā man ir no Ieskaties LV jau sagatavoti kronšteini, in-mount saucās, kas piemērot manam blāzer R8. Princips viņiem visiem ir vienāds, vajadzēja mazliet pieregulēt, paskrūvēt, lai darētu tieši manam ierocim. Tā vispār nebija nekāda problēma, kaut gan jāsaka, ka runājot par tēmēkļiem, kronšteini ir viens no visbūtiskākajiem aspektiem. Pēc tam seko piešaušana. Jau pašā sākumā, piešaujot tēmēklus 100 metriem, varēja just atšķirību redzēt, acīm redzam atšķirību starp fotonu un starp jauno DigiSight Ultra, jo 100 metros nelielais mērķis tieši ar DigiSight Ultra ir ļoti labi skaidri un dzidri saskatāms. Arī tas melnais kvadrātiņš centrā, kas ir mērķa centrs, tas arī ir ļoti labi redzams. Fotonam 100 metros ar to mērķa saskatīšanu būs mazliet problēmas, jo drīzāk nojaut, ka tas mērķis tur ir, nevis redzi skaidri un dzidri. Atšķirībā no dienas redzamības tēmēkļu regulēšanas, te ir mazliet jāpielāgojās un jāsaprot, ir jāiemācās spaidīt pogas. Vispirms ir jānospiež meņu, tad parādās tēmēkļu krustiņš, kas ir, uz kur ir jāuziet, lai tiktu opcijā piešaut tēmēkļu, un tad tas viss ir jāoperē ar X un Y asi. Kamēr tu tos principus nesaproti, patiesībā ir mazliet sajūta, ka var sajukt prātā, bet tajā mirklī, kad to visu saproti, tad paliek labāk. Tas pats ir arī ar fotonu. Salīdzinot ar dienas tēmēkļu piešaušanu, šis ir mazliet piņķirīgāks process, un ja paši netiek, kad galā nesaprota, tad prasiet padomu, lasiet instrukcijas vai dodaties uz šautuvu pie speciālistiem. Par lietošanu. Ja salīdzinu fotonu un DigiSight, jāsaka uzreiz, DigiSight ir krietni viens smagāks. Ir pilnīgi atšķirīga bateriju sistēma. Piemēram, šeit es izmantoju fotonam iepriekš nopirktās baterijas, tā kā bateriju banku, ko uzlādē un dar arī manam termokamerai arī no pulsāra. Vienkārši ieliek uzlādēt aiz cietiņiem, pat ir ietvars, kurā var ielikt pirkstiņu baterijas, kas arī ir labi gadījumā, ja ir pirkstiņu baterijas, bet nav, bet izlādējies ir akumulators. Šeit tas viss ir bišķiņu sarežģītāk, jāpavalk ar svīra, jāizņem ārā, te tas darbojās, jāieliek iekšā, ja tumsā jānomaina, ir mazliet
jāpierod kādā veidā, kā tas ir jāpieliek, jo akumulators ir jāieliek līdz galam un tad jāiztaisa savādāk, to aiztaisīt ciet nevar. Ikdienas lietošanā, tad, kad tas viss ir uzmontēts uz ieroča, ieslēgšanas poga atšķirībā no fotona ir nevis liela un priekšpusē, bet maziņa un sānos. Un man personīgi pagāja ilgs laiks, līdz es tumsā sēžot tornī ar cimdiem vai bez cimdiem, pat iemācījos šo pogu sataustīt. To varētu pieskaitīt pie mīnusa, bet tā kā viss ar notieka treniņu un praksi, pēc trešās dienas, godīgi sakot, es jau to pogu varu atrast un nospiest. Atšķirībā no fotona, kur asums ir jāgroza ar sviru uz tēmēkļa, šeit ir vienkārši viena poga, ko pagriež pa labu, pa kreisi, un ja tas ir uzlikts uz ieroča, no augšas ļoti viegli un ērti ir pagrozīt uz vienu aiz otru pusi. Pieregulēšana nav sarežģīta, ir vieglāka, kas man vēl ļoti patika, ieslēdzot piegaismotāju, infrasarkano piegaismotāju, ja fotonā, lai to ieslēgtu, kas ir oriģināli klāt, ir jāiet iekšā meņu un jāgriež poga un jāspiež, kamēr atrod pareizo vietu un var uzlikt uz pareizo intensitāti, jo fotonam poga pie paša piegaismotā ir paredzēta filmēšanai, tad šeit ir poga pie piegaismotāja, ar kuru pāris reizes noklikšķinot un mainīt to intensitāti. Par attēlu. Gaišā pilnmēnes naktī pilnīgi ideāli, perfekti ar šo ierīci redzams viss, pat ezis. Godīgi sakot, vienā mirklī pavadīju 5 minūtes skatoties uz kustīgu objektu, nesaprotot, kas tas ir, tāpēc, ka attēls bija ļoti labs. Dzīvnieks bija apmēram 100 metru attālumā un tikai pēc laiciņas sapratu, ka tas viss ir. Tas, kas kustās mauriņā, ir ezis. Tad, kad ir tumšā zvaigžņota nakts, tad būs vajadzīgs piegaismotājs. Viena problēma, ko es saskāros tieši attiecībā ar savu ieroci un šo ierīci, ir tas, ka ieslēdzot infrasarkano gaismu, rodās problēmas ar klusinātāju, jo infrasarkanā gaisma kaut kādā veidā atstarojās no klusinātāja, kurš it kā ir priekšā, un līdz ar to tas attēls ir sliktāks. Un video jūs varat redzēt situāciju, kad es izmantoju fotona piegaismotāju, lai varētu labāk saskatīt mērķi šajā ierīcē. Par attēlu kvalitāti es nevaru pateikt, cik reižu labāks, bet šim attēls ir daudz dzidrāks, objekts ir daudz labāk saskatāms un, piemēram, uz lauka guļošas stirnas, kuras es ar šo ierīci tikai novēroju, bija ļoti labi un skaidri saredzamas. Tur pretī fotonam tas viss ir mazliet 200 metros ir mazliet izplūdes un slikti saskatāms, bet, kā jau es teicu, tas ir modernās tehnoloģijas mazliet citā cenu kategorijā. Fantastisks plus, kas man ļoti patīk, ir tas, ka šajā ierīcē ir skaidri redzams tas, ja tu ierocis sagriez mazliet uz sāniem. Tev uzreiz parādās atzīmītas ierīcē, ka tev ir jāiztais no ierocis, kas ir absolūti fantastiski, jo tumsā tēmējot uz mērķi, ja piemēram uz nelielu lapsu smērķi, tas ir īpaši būtiski, jo sagāžot ierocis pa labu vai pa kreisi mainās trāpījuma vieta. Kopumā ar šo ierīci uz savu ieroča, mazliet papētot, es nomedīju lapsu klasiski, sēžot tornī vakarā ar naktinieku, termiķi izmantoju, lai konstatētu, kur ir objekts, svilpes izmantoju, lai piesauktu lapsu. Medījums bija skaidri redzams un varēja nelielo mērķi, kas ir lapsa, labi saskatīt. Es gan ieteiktu mazliet kuriozi, tad, kad jūs skatāties ar šo ierīci uz objektu, ataisiet vaļā vāciņu, ko es vienreiz neizdarīju un es nesapratu, kas ar ierīci ir noticis, kāpēc rāda tik slikti. Kopumā dodu 9 punktus no 10 iespējamiem vērtējumu šai ierīcei. Paldies, ka noskatījāties manā pirmā video blogā epizodu līdz galam. Spiediet sekot, abonēt,
spiediet like un tiekamies nākamā reizē.